Rommel, tänk dig så. Tā sev jau ir bailes jau. Tev? Domā māka ar vīmenu? Es tev labāk to kādu minīti, īsmā rokās. Ne jau minerālu ūdeni, bet minīti. Emlīs, kas tur notiek? Mums tāla cikla zonā ir? Ei, tu tiesi tāla zonā ir ēdara. Ejam uz balonu. Balona. Piedišam balona. Bled, ej, dirdi, nē. Ej, tu pašo maho, bled, rakstās tev. Es tev, bled, tā ierakstīšu, bled. Ko manas dziesmas, bled? Autora tiesība, bled, viss jo? Zemzis, teicis, man autora tiesības sev. Nedrīkst tev tā teikt tev. Ja nu vienīgi kādu no tām tavām meitenēm tu ko piedalīties. Jā. Ties tā. Papūtīsim arī viņas baratonu arī, pēc tam jāvajag. Nu, es esmu dabūjis. Nē, arī tā, nē, bet visi ir okei. Bet nu, baratons, kur... Nu, nē, taču, ne jau to. Jā, mēs varētu vienēties, nebūt bišķi piedzēries sev. Labi. Es mēģinu būt aktuāls. Mēs ejam zonu, mēs neejam kautēt sev, mēs ejam zonu. Ejam pa labi. Mēs ejam pa labi, jau zonu, un tad kaujamies, ja vajag dēļ zonas. Labi, man nonokoja, brēļ, bet nu, es esmu drošībā, iesi šito. Tā jau visās malās bija, nu jā. Devai, īsmā, tu esi nokšķēt jau to savu lai tev? Uzesim jau to pašu lai tev. PUBG lai tev. Nē, tu tomēr dzīvosi. Labi, izlazam visu PUBG lai tu ārā. Viss jo, tu esi vinnējis. Mare. Jā, yes! Rūmēm vairāk buši, bet nu viss kārtībā. We are gonna win this game, blah.
Karamka says, come here. Karamka says, go cows. Karamka says, go. No. This last stay in BL. Hát tu varázs vetenszel runnál, akit notik el. Nem nyom, viszám pétrek el? A te vén. Ez vagy. Jā, nu kas, ja tu esi, piemēram, ja tev vajag palīdzību, tu saka, vai ne? Nē, nē, labi, ka kā, tu esi 100% mužiks, jā, jā, ok, visu ņem sev, jā. Bet ja es tā runā tur tā solo, tur... Vai tiešām tu vari visu solo paņemt tā, jā? Nu, labi, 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 es vēl neko nesaku. Tur ir divi tīmi. Labi, tu jau vari, kā tu esi pieredzis solo spēles spēle, bet nu, es jau esmu šeit vēl. Mēs varam duo arī turpināt tev. Daj, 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 daj. Man nekā nav vairāk. Man nekā nav. Man šeit nonokoja. Te ir tava puse. Savu smaku laidi! What the fuck, blēķi? Labi, ka jūs nebijāt mani ienaidnieki, man... Dabūt ar arkstāru, jā. Labi, sēdzies uz laukuma, man baigi vajag mīst. Es aizskriešu, blē, un tad pamīzīšu, blē. Lēdziet 30 sekundes, okei! Yes! Yes! Dying outside the ring would be pointless. Labi, ej, epačāt. Nu tā, kur esam? Es gribu level 2. Es sanāk, uz apkaļ iet kaut kur. Nē, tas nedar. Ejo. Ārpas, jā? Nu, bet what the fuck pazemē, bļēt? Ārpus tā ir.
Макар ще да... Ева... Un... Peacekeepers rokas. Es ka pisīšu, tā pisīšu. Oi, nē, es tā nebēju. Es Q nospiedu. Kāda, es ir no tā tur PUBG'a, nu? Nu un? Tu jau sākam beigt sev! Tu jau sākam beigt sev! Nē, tāpēc, ka tu zini, ka spēlē tev! O, nabadziņi, bļai, nomās, jā? Malot sev. Nedomā, zinies, es tevi prom. Nē, vai ne cīnēs, vai ne prom. Vienas diviem. Nē, nedomā pa vidu. Yeah.